šodien no rīta atkal ir pumāsiks, un mēs turpinām spēlēt Fable Zelos Chapters. Iepriekšējā epizodē mēs uzvarējām pirmo bosu, jeb milzīgu lapseni. Tas mums nebija nemaz tik grūti izdarāms, bet nu, tas tikai ir sākums. Domāju, savāksim visas lietas, ko mēs varam savākt no šajienas, protams, kas mums noderēs daudz maz. Tāda te pārsvarā ir ābolīši, kaut kāda bārzdiņa. Vēlāk var mainīt izskatu. Tagad arī varbūt tagad īsti vēl neredzu jēgu, kamēr naudas vēl nav daudz. Health potions. Un jā, daudzi teica, nu nedaudzi, bet es paprasīju dažiem cilvēkiem izteikt viedokli par pirmo videoklipu. Viens teica, ka pārāk garš. Tu paskaidroši, kāpēc pārāk garš. Pārāk garš ir tāpēc, ka jums diezgan arī nebūs patīkami skatīties epizodes, kuras būs 10 minūšu garas, un viņas būs tūkstošiem. Labi, tūkstošiem jau nebūs, bet viņu būs ļoti daudz. Es jau labāk tad filmēju 20 minūtes vai ne, vairāk. Nu, varbūt 30, tas ir ļoti reti, bet nu jā, labāk jau tā nevis tur taisīt 3 epizodes, ko es varu nofilmēt vienā. Un vēl pateicu, ka esmu neinteresants. Neinteresants skatīties. Nu, es nezinu, es neesmu jokupēteris. Nu, varbūt tā, nu, es nezinu, varbūt kaut ko mēģināšu uzlabot, lai nebūtu arī, es nerunātu pārāk garlaicīgi. Ziniet, kā viss var gadīties. Un jā, neesmu tāds jokupēteris, kas tur spers jokus vaļā pa labi pa kreisi, bet nu, domāju, ar to pašu pietiks. Jā, tagad mēs dosimies atpakaļ uz gildi. Pastīties, kas par jaunām misijām priekš mums ir atvērtas. Tā. Te mēs varēsim uzzvejot, kad būs makškere, bet mums tādas vēl nav. Tā. Opa, ned frame, krīt frame, tā. I swear there's maggots crawling out of him. Te kaut kas ir. Te kaut kas noteikti ir. Jā, tā arī domāju, ka te kaut kas ir. Tas ir Silver Key. Ar viņiem var attaisīt dažādas lādes. Protams, ne ar vienu, bet tur vajag 30, 50. Viņas pa visu spēli ir izmētātas. Mums tagad piedāvā pievienoties, lai, es nezinu, apkaunotu šo bezpajumtnieku, es nezinu, kas viņš tāds ir. Pagaidām es nezinu visu situāciju, tāpēc uzspiedīšu no. Tā, parunāsim par šo. You should be an adventurer like yourself, but look at me now, begging to survive and getting bullied by this brat all the time. Sākums izklausās, es biju ceļotājs tāds kā tu, bet tad dabūju bultu celī. Jā. You must be able to get. Palīdzēsim, kas mums ir jādara. You little swat bag, you know nothing of the world. Ar vienu sitienu pietika. You lousy heroes are all the same. Funniest thing I've seen in years. You've earned my thanks, hero. I'm sure you'll make many friends in your travels. Perhaps we'll meet again, hero. Un kur tikt viņš aizjoza? Nu, lai joši. Tā, kas mums te? Te mums, laikam, gildi, jā. Aiziesim uz gildi, pastīsimies, kas jauns tur, kas vecs. Mums ir jau, tulīt būs jau 600 monētiņas. Varēsim drīz kādu atribūtu iepirkt sev, vai kādu zobenu, vai bruņas, es nezinu, vēl kaut ko. Viss kaut ko. Vai savu izskatu tur bārzdiņu, mātiņu, tetovējumus. Now this one looks promising. Oh, hello. You must be the kid Maze is always talking about. Can't imagine what he sees in you. Still, I suppose Maze knows best. But where are my manners? I'm Briar Rose. No doubt you've heard of me. No time for autographs, I'm afraid. I have to get to Knothole Glade for an important mission. Speaking of which, if you came for a quest card, all the best ones have gone already. I'm sure the guild can find you something to do, though. I hear the kitchens need cleaning.
Pati aizvien patīri. Tas ir tavs darbs, nevis mans. Mans ir visādas lietas labas darīt, vai arī sliktas, es nezinu. Nam, pastīsimies, kas te palika. Tā, tiešām nekas nepalika. Your renown level is not high enough to take this quest. Ok, parunāsim ar Guildmasteri. Maze is waiting for you outside the Bowerstone Tavern. Outside Bowerstone Tavern. Tad, paga, vēl neiesim, tur ieskriesim šeit, uzskačāsim kādu. Ja mēs varam. Jā, domāju, mierīgi mēs varam. Tā. Nedaudz uzkārās tā dzīvības. Es domāju, jā, dzīvības mums it kā vajadzētu. Kas notiek? Health increases the amount of damage you can take. Nu, es jau to pats sapratu. Tas, laikam, priekš šī paši gudriem bija teikts. Diemžēl tāds neesmu. Skill. Jā, uzņemsim arī skill. You've chosen skill. Speed makes you quicker in both ranged and melee combat. Jā, pagaidām viss domā. Aizskriesim tur, kur mums teica aizskriet. Jeb tur kaut kur aiz. Izejot no šīs ēkas. Kaut kur pie Bowerstone tavernas vai ko, es nezinu. Ā, viņš pilsētā ir. Nē, paldies. Viņš pilsētā ir. Tīt arī iesim pilsētā. Varbūt tur kāds uzdevums mums būs, ko mēs varētu izpildīt. Jā, te jau sargi parādās. Ja mēs viņam iestīsim, viņi mums iestīs. Bet es nemēģināšu viņam sist. A kāpēc gan ne? Au! Tu ko? Es tev tikai iestu netīšām. Es pakritu paklupu. Palīdzi aizsargā mani. Viņš mani grib nogalināt. Manieks. Un jā. Tagad ir, es nezināju, kas tur notika ar spēles skaņu, bet tagad varētu mani labi dzirdēt. Protams, var dzirdēt dialogus. Bet, nu, ceru, ka nebūs tik skaļi, ka pārstīs mani. Oi! You're new here, aren't you? We have some rules around here that you need to know about. Bowerstone is a peaceful town. I'll have to confiscate your weapons for now. There are shops, inns, lots of different people, games, all kinds of things. Why not pay the tavern a visit first? It's the building in front of you, just up the road from here. Oh, and keep an eye open for Lady Grey. Treat her with respect. She is the mayor, after all. Have a look around and enjoy your stay in Bowerstone. Es arī gribu būt sarks un staigāt ir ierots. Tā. Re, kur arī meis. Been enjoying all the attention, have you? Yes, I heard about your encounter with the Wasp Queen. Most of Bowerstone is talking about it. But, you shouldn't let that kind of thing go to your head. Anyway, that's not why I called you here. You see, there are dark forces gathering that put your giant insect to shame. Tell me, how much do you remember of the night I took you to the guild? Of the raid on Oakvale? Not much, I wager. A most terrible night. I thought those bandits had killed your whole family, and that you were going to be next. But it seems there may have been another survivor. Your sister. I'm afraid it's only a rumor. And there's no way to be certain yet, but I thought you should know. And for pity's sake, boy, make sure you replace that basic equipment while you're here. Jā, tiešām derētu mums kādas bruņas piepirkt savādāk ar šādu. Izskatu diezgan nav tas labākā izvēles teikt. Tā. Atskrēja arī pārdevējs.
Hello? Të më ndekon e pardos. Where he's going? Look everyone, it's the chicken chaser! Killer of chickens! Oh! E, o klosht e shus të muti pjeta e shëtë, ja? Let me guess, looking for items of combat? Ta, kome së në mirë për këtë mus të apëve, nu... Ta, ve apëns, në pak gajdam të zbus mëms, vajdziks. Ta, kas më kome së të varëm në për të... Mëms bia iron... Steel, më sërëm, kako në steel, në për këtë mëms bia iron... kam një sotësëm... Clever, like më jam... Në betë të zdo për kështike e Clever është rekord Longswords. Longswords në që Clever është rdo të slobak është në ka Longswords. Ta pëtë pagajdam është ne për kësht në kua. Isaiah's having problems at Orchard Farm. Some odd things are going on up there. Ta, ko kështë noti ka ferma e zirde, në mund pësa ka mirgu atë gildës të së nëzdu në kavë një sel, kavë një tulku atë së nëzdu në pinjëm së më gerbu në së au kështavë një. Varbūt mums ir pašiem kaut ko uzvilkt. Tā. Uzreiz suitu uzņemsim. Kas mums te ir? Domāju, uzliksim šo pagaidām, lai nav jāsteigā parastās fermera drēbēs. Rekur kādi mēs esam. Vispār mēs varam kaut ko redzēt, kā tik savus kājas. Man ir tādas ļoti... Jā, mēs tu it auto teleportēsimies atpakaļ uz gildi. Patīsimies, kas tur jauns, kas vecs. Teleporta. Domāju, mums tur kaut kas būs ar fermu. Jo tur tas... Pārdevējs kaut ko teica, ka fermā ir kaut kas slikts noticis un būtu jāaiziet jāpastās. Ja arī mums tur nebūs nekādas uzdevuma. Nu nevajag man tavu loku. Jā. Tā. Un jā, tiešām. Fermam mēs varam uzbrukt vai aizsargāt. Es nebūšu tāds cilvēks, kas tur būs spēlēs tikai pa labo pusi vai pa slikto. Es būšu diezgan tāds. Savā jomā arī viltīgs es ņemšu tos kvestus, kas dot vairāk naudas un vairāk atpazīstamības tāte. Nauda 1000, es runāt vairs nemāku. Jā, te 1000 mums dot, ja uzbrūkam, tāpēc es domāju, mēs arī viņu izvēlēsimies. Un jā, mums tagad būs jādodas uz fermu. Domāju, uzreiz arī ceļu sāksim. Tikai no sākuma vienu lietu izdarīsim. Pārliksim. Tā, redefine case. Nē, tas nav tas, kas mums ir vajadzīgs. Mums vajag iet inventorijām. Items. Produkts. Un uzliksim. A nevar kā vispār kopumā ēdienu uzlikt. Nu ir labi. Abolus noliksim šeit. Uz pogas viens. Mēs questu paņēmām, jā, un tagad dosimies uz fermu. Pastīties, kas tu... Ā, nu, pastīties jau nesanāks. Mums tikai uzbruktu vajadzēs. Tad redzēsim, kas tur tāds labs būs. Ar ko mums tur vajadzēs pret ko cīnīties un kā mums burkt. Tad arī to redzēsim. Hei! Tu pārāk lēnu runā. Laikam kādas mūšmires esi ap. Pēdis. Hei. So you're going to be doing some work down at Orchard Farm, are you? I knew that was your true calling. Tell you what, I'm going to pick up the other side of this little quest and teach you how to choose better friends. I hope you've been practicing. You'll need all the experience you can get to beat me. See you later, farm boy.
Un atkal viņa, kā vienmēr viņai kaut kas nepatīk. Tā, kur mūsu zibens? Tā, mēs izglābām tirgu, tirgonim, nu īstenībā mēs viņu neglābām vienkārši, lai mēs paši varētu mierīgi iziet tā. Labi, nav jēgas ar zibenes pārdīties, daudz vienkāršāk viņu būs. Ar mūsu zubenu. Tā kaut kur no nekurienes, ne kaut kur no nekurienes izlīda un domāja. Un ne kaut kur domāja. Tagad mūs arī diezgan vienkārši būs iziet. Vēl tas tagad tikai vienkārši ir te tādi vēl tās lapsenes, vēlāk te jau būs bandīti. Bet nu, tie bandīti arī nav nekur nekādi tur. Looking fine. Ko tu te man batonas spraud ausīs? Tā. Esam arī klāt fermā, notiek autosaves. Tad arī redzēsim, kas tur būs. There you are. You ready for a bit of violence? The farm's just behind this gate. Mobs here is gonna blow it in a moment. We're after some crates the farmer's got stored in his barn. Don't know what's in them, and I don't much care. We're just paid to do a job. So don't go asking questions. Just lead us to those crates, and we'll grab them. All right, mobs, let's do it. Come on, let's go. Un jā, redz, kas mums ir jādara, mums ar bandītiem ir jāizlaupa ferma. Diezgan arī nebrīnījos, ja kaut kas būs uz to pusi. Ak, Dievs, cik viņu te daudz. Trīs uz viena. Death to evil! Da izklausies tu pēc kaut kāda večuka, nevis sarga. Right behind you. Pensijā jau būtu jābūt tev. Un jā, rekur kastes, ja nemaldos, viņi pa vienai kastei nesīs. Bet kāda jēga? Paņem tu katrs pa vienai kastei un uzreiz aiznestu. Vai laidies lapās? Nevar pastaigāt, tikai vienīgā problēma, kad notēmējas esmu. Es domāju, ka viņi no šeienes ies, vai arī no tās mājas. Pā logus izšausim, patrenēsimies. Kaut kā jocīgi. Parādās kaut kādi melni kluči, bet domāju, tā ir mana problēma. Opā, atnāk atpakaļ it kā jau. Nu? Tā kaut kur no šeienes viņi nāk. Jā, justice! Ā, rekur vēl viens. Ak, tu... Death to all! They'll be alright. Tā kā es sit, ko tu skrim man pakaļ āps? For honor! Beidzot, kur tas otrais noslīka ar kapie vai pie kastēm palika? Tagad tikai atiet, ah tu... Nu, nāc, man te vienalga. Cover me while I get the crate. Es savu... To vot... Apsolījumus daru nevis kā. Nu, ko tu kasti nometi? Galīgi jau rokas caurus. Kādu tev palīdzību vajag? Vienu kasti nevar aiznest. Nedomāju, ka tā būtu liela problēma, īpaši vienu kastē aiznest, kurā paļu bomu ir āboli, jo tur tā ir uzzīmēts pat, ja nemaldos. Nu labi, kas tajā kastē tāds var būt tādā kastītē vēl pie tam pie fermera? Nekas cits kā kaut kādi dārziņi. Nu kur visi manējie saucamie palīgi? Vairāk nepalīgi, bet kaut kādi nezinu. Man pat nav idejas, kas tie tādi varētu būt.
Tāda mani te nedaudz iztraucēja, bet tas nekas, mēs turpinām. Es nezinu, kā to veikt, teikt apzukšanu. Tā dabīgsim. Vēl vajag? Labi tā. Palika pēdējā kaste. Kaut vai varēja visu to reizi aiznest, nezinu, kāpēc viņi tā dara, visu sarežģi. Te es skatījos lāderi, jā. Dabujām kaut kādu dārgakmeni, kuru var pēc tam ierocī ielikt, lai tas būtu daudz labāks. Un šajā spēlē ir interesanta lieta, ka tu nevar laikāt, jo tad nemaz to nevajag. So, you've learned some new moves, have you? Well, you're not the only one. I hope you've learned how to flourish, because that's the only way you're going to get close to me. Go on, try to hit me with a flourish. So you can do it. Kaut ko te man I'm still going to beat you though. Ach, tu joprojām viņa mums neliek mieru un grib parādīt to, ka viņa ir labāka, bet mēs visi zinām, ka mēs esam daudz labāki un nezinu, ko viņa te vēlās pierādīt. Tak laidies lapās tu. Ach, tu ir piebeidzā. Damn! You beat me again! I suppose this quest is yours then. But you can't stay lucky forever, farm boy. We're bound to meet again. And I'll be ready. Jā, kā tad? Savos sapņos, lai mani uzvarētu. Please, let us go! You've got the boxes, there's nothing else! Atdot naudu. Just leave us be! Nē, atdot naudu. Atdot naudu, es tev teicu, kur aizbēgi? Jā, izpildījām mēs mūsu misiju. Atdot naudu, es teicu. Klausies, kur viņš pazuda. Mēs tur tik nekā nevaram iekšā. Pastīsimies, kas te mums tāds ir. Te mums nekā, mums tur vajag glābstu, lai kaut ko izdarktu. Nu labi, dosimies atpakaļ uz gildi, atkal sākam irgot gildes gerbonis. Tā, heroes guildi. Tīt arī redzēsim, kas tur jauns. Tātad. Tā. Pieskriesim tā, ko viņš mums pateiks. I've been hearing that some traders need help. Take the quest card to find out more. Tā, mums vajag kaut kādiem tirgoņiem palīdzēt. Mums vajag viņus eskortēt, cik sapratu, caur kaut kādu bīstamu mežu vai kaut kas tam līdzīgi. Tūlīt arī to mēs izdarīsim. Bet no sākuma es domāju, mums vajag aizskriet. Nu, domāju, cik mums naudas. Domāju, vajag kaut ko nopirkt stiprāku, jo tas mežs ir bīstams 1500, nu vajag kaut ko nopirkt mums. Un domāju, izgulēties arī vajadzētu. Hey. Oh, are you talking to me? Nē, es runāju pats ar sevīm. You know, sound waves can make your head spin into the sun. I've seen it happen, man. Nā, tiešām kaut ko esi pārāk daudz apēdis. If only I hadn't lost my mushroom of truth in the guild, I'd be able to show you. Nā, tieši, par ko es runāju kaut kādu mušmiri apēda. Aizskriesim uz pilsētu. Oh, hello there, hero. Oh, hello there, trader. Aizskriesim uz pilsētiņu, piepirksimies. Un varēsim doties mūsu piedzīvojumā. Uz mežu.
Tā. Es domāju, no sākuma mēs aiziesim nopirkt kādu ieroci. Tas, kas tas ir, manuprāt, pirmajā vietā. Ieroči. Nā, tagad jau nebūs, tagad mums jāiet izgulēties. Ieskriesim tavernā. Opā, cik jūs te daudz. Es domāju, kas tu guļ? Pipsi jau. Tā, ko tu mums varēsi piedāvāt? Green Apple, mēs nopirksim visus. Apple Pie nopirksim visu, mēs kā nekā dosimies. Tā, kas tev citur. Nu, tālāk visu tik priekš dzērājiem. Hello! A, ko tu te bērniņu darīs, nesaprotu? Jā, mēs samaksāsim un dosimies atpūtīsimies. Kas tev mielu ne... Kas tev mieru nedot, nu? Es tev nesekošu. Vēlāk. Tā. Tagad jāizskrien. Re, kur arī ieroču pārdevējs. Mēs nevaram paņemt neko. Jā, domāju, mēs kaut ko tu it arī nopirksim tādu, kas mums, domāju, noderēs. Tā. Katana mums bija nevis cleaver. O, jā. Longsword steel. Nu, es domāju, pagaidām nopirksim tās, kas visvairāk dos mums damage. Nu, pagaidām dos mums visvairāk damage steel longsword. To arī mēs nopirksim. Tālāk aiziesim pastīties, kādas bruņas. Kādas bruņas mēs varam. Ja nemaldos, bruņas bija šai mājā. Jā. Boy. Torso. Tā. Armor rating. Bright letter. Tā. Viss ir vienāds. Attractiveness. Scariness. Domāju, pagaidām mēs pirksim šo chestplate, jo viņš dot mums modifieru plus 10, bet dark tikai scariness. Varbūt nopirksim vēl kājām, ja sanāks. Nē, nesanāks. Nu, varbūt rokām, jā, rokām sanāks. Nopirksim arī rokām. Tagad arī uzvilksim īsti, gan jau stulbi iztīsies, bet nu ko darīs. Tā... Uzvilksim un vēl bija uz rokām. Tā, nu mēs pagaidām izskatamies. What can I interest you in, sir? Diezgan baismīgi. Tāda sajūta, it kā mēs nebūtu gulējuši un pēc pohām. Labi, to priekš tā mums vēl laiks būs, ko izlabot. Tagad dosimies. Dosimies mēs uz centru, tur laikam arī bija jābūt tiem tirgoņiem, kurus vajadzēja eskortēt līdz kaut kādam tur tirgoņu pilsētājiem vai plācim, es neatceros, bet nu, tik atceros, ka vajadzēs eskortēt. Un tā, te viņi kaut kur bija centrā pašā malāji. Tā, te kaut kādi tirgoņi ir. Hey, if you keep really still, I can see your skeleton. Far out, man. You're from the guild, aren't you? Man, what a place. If you go back there, maybe you can find our mushroom. I was standing on those stepping stones in that pool where the door talks. Man, it just flew right out of my... Ah, jūs narkomāni stulbie. Tā, viņi centrā nav, mums jāiet tālāk. Domā pie paša ieja mežā, viņi tur arī būs, cik atceros. Tūlīt arī to mēs redzēsim. Ai, jupt, vai cik te daudz atkal to. Ā, tagad... Ā, tad tarakāni tie. Kas jums nepatīk? Ejiet prom, visi. Tā,
tā. Such power. Viņu gan te daudz. Tarakāna. Kas te tik nav? Lapsenes. Labi, pagaidām nečekarēsimies, mums tas jēgu nedos. Tā. Labi, lai tu te netraucē. That's a bad one finished. Varbūt kaut ko no tevis nopirksim. Nā, tomēr pārdomājies, ka domāju, viņi pārdo tikai vienu statuhas. Kāda jēga mums no tatuhām, ja ceru bruņām viņus neredz. Nu labi, varbūt uz sejas kaut kādu tur, es nezinu, kaut ko uztatuvēt, bet nu, domāju, tā, kas mums te, uziesim mēs augšā, kas tur augšā? Kas tā par bumbu? Ā, Silver K. Kas te mums rakstīts? Bridge down. Nu, to es jau pats redzu it kā. Tā, te jau bandīts mums, bandīts. Tagad arī nodursim bandītu. Ai, nesanāca nodurt. Tā, nu tagad gan piebeidzām viņu dzīvi. Opā, cik tur bandītu. Labi, labi, miers. Tā, nu jūs neaiztiekat mierīgos. Simple. There he is. Kur otrais? Oh God. Ach tu. Tā naudiņu vēl savācām, vai kas tas bija potions? Tā no viņa viss savākts jau. Mums jāiet uz priekšu. Ach, te atkal visādas, te lapsenes. Tā. Kur mēs ieiesim. Greetwood George. Te vēl laikam mēs nesatiksim šeit tas bandītu kemps. Nu. I hope you got the gold they want. These bandits will kill us for fun. Have your gold ready. Zelta man vajadzēs maksāt. I'm afraid this path is private. It'll cost you to get through. What's it?